Sabiedriskais darbs ir visbiežāk piemērotais sots Latvijā, taču valsts probācijas dienestā atzīst, bieži vien sodītie mehāniski atstrādā piespriestās stundas un turpina pārkāpt likumu. Lai šo tendenci mazinātu, tiek domāts par to, ka šādas sabiedriskā darba stundas vairs nevajadzētu piešķirt tik plaši. Tā vietā varētu tikt piemēroti stingrāki soda veidi. Vairāk stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Ik gadu vairāk nekā 9000 personas tiek sodītas ar sabiedrisko darbu. Kādam tās ir 100 stundas, kādam krietni vairāk, kādam mazāk, atkarībā no pārkāpuma. Pārsvarā tie ir vīrieši, kuri vadījuši autoreibumā, par uzturlīdzekļu nemaksāšanu, par noteikto liegumu neievērošanu vai pārkāpšanu, kā arī par zādzībām. Sabiedriskajos darbos klienti, protams, strādā teritoriju labiekārtošanas darbos, jo sabiedrisko darbu viņi veic savā brīvajā laikā no darba un mācībām. Jā, jā tas ir bez atalgojuma, bet tā ir iespēja viņam parādīt sevi, ka viņš var mainīties. Taču statistika rāda, ka ievērojama daļa no sodītajiem pēc sabiedrisko darbu veikšanas savu uzvedību nemaina. Ja mēs atkal paskatāmies uz 22. Gadu, tad no šiem 9485 cilvēkiem 35% gadījumu, kas ir ļoti daudz. Sabiedriskais darbs ir piemērots 3, 4, 5 un pat vairāk reižu pēc kārtas. Un rekordists mums ir cilvēks, kuram sabiedriskais darbs ir piemērots jau 16 reižu pēc kārtas. Ir situācija, kad šis sots nav atbilstošs konkrētam gadījumam un ir nepieciešams jau cits darba saturs darbā šo cilvēku. Latvijā ir vairāk nekā 900 iestādes, kurās sodītie pilda sabiedrisko darbu. No tām Latgales reģionā aptuveni 230. Rēzeknes dzīvnieku patversme ir viena no šādām iestādēm. Slauka, vāc, mazgās, ko pasakām to dara? Cik atbildīgi izturās pret darbiem? Vai nāk un izpilda tās savas stundas? Jā, visu izdara, gan brīvdienās, gan darba dienās. Tomēr valsts probācijas dienestā norāda, sabiedriskais darbs vien neveiks pietiekamas korekcijas. Tas neparedz strādāšanu ar cilvēku domāšanas, uzvedības un attieksmes maiņu. Ļoti liela loma šajā gadījumā ir videi, kur šis cilvēks dzīvo. Tiem cilvēkiem, kas ir blakus, vai viņš saņem kādu atbalstu, jā, un vai vispār viņam ir kādi mērķi. Jā, tādēļ arī, nu, varbūt arī viņam atkārtojas šie te likuma pārkāpumi. Šobrīd likums paredz 4 soda veidus. Jau minētais sabiedriskais darbs, naudas sots, brīvības atņemšana un no pērnā gada sākuma arī probācijas uzraudzība. Pašreiz saskaņā ar pārejas noteikumiem krimināla likumā šo jauno pamatsotu probācijas uzraudzību var piemērot attiecībā uz bērniem par jebkuru nodarījumu, attiecībā uz pieaugušajiem tikai par 7 noziedzīgiem nodarījumu veidiem. Lai palielinātu šādu probācijas darbu lietderību, tiem, kuriem atkārtoti draudētu sots sabiedriskais darbs, varētu piešķirt stingrāku sodu. Piemēram, viņiem nāktos apmeklēt uzvedības korekcijas programmas, vēl iespējams arī, ka būs piespiedu atrašanās noteiktā laikā dzīves vietā. Tieslietu ministrijā tiek virzīta iniciatīva par atteikšanos no nosacītas notiesāšanas, vienlaikus paredzot paplašināt iespēju piemērot šo jauno pamatsodu pilnā apjomā. Jau šobrīd šāds stingrāks soda veids probācijas uzraudzība ir paredzēts par vairākiem noziegumiem, bet šo loku varētu paplašināt. Tādējādi iecerēts mazināt to personu skaitu, kuras atkārtoti veic sabiedrisko darbu, taču pēc tam turpina pārkāpt likumu. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.